Šodien mēs tikāmies ar Baltazara māju īpašniekiem un braucām pie viņiem un uzdevām trīs jautājumus. Ar ko jūs nodarbojaties, ko jūs ieteiktu darīt citiem, lai arī var iegūt savā īpašumā tādas mājas? Un atbildes jūs būs šokējošas, mums arī bija plika cilvēki, mums arī cilvēki sūtīja dirst, bet mēs ar daudziem cilvēkiem aprunājāmies, es biju kopā ar Sinti un tagad ķeramies klāt pie šī video un aiziet! Šitā ir tā māja, ko es pirms 5-3 gadiem skatījos, kurš tā ir nereāli skaista. Viņa bija sesā vien brīdī pārdušā. Ejam apstīties, vai ir kāds mani? Pateic, nē. Bet mami, ejam braucam ir ārkšā. Tas būtu rītīgi labs, kad viņš sauc mencums. Jās, mēs nepadosimies. Šobrīd statistika ļoti slikta. Divi cilvēki mums ir runājuši un visi divi pateikuši šeit bezdēt. Tā kā statistika mums nav spīdoša. Zvanīši strādā. Mēs, ka nav mājās neviens. Nu, es nesen sāku dzīvot šeit Baltazarā. Un uzauga Amerikā. A, jūs un Amerikā? Pārgāju pēdējos 25 gadus Silikona ielijā. Mēs esam datoru dizaina inženieris. Tas aizstāv strādājis pirmo iPad, pirmiem iPhone. Tu esi strādājis aktuālā? Jā, 6 gadus. Tā, mums ir pirmais cilvēks, kas mums runāja, kas ir ļoti foršs, braucam vien ākšā. Bet tu dzirdējuši 25 gadus rukā, first thing he buys for himself, ja domāju? Nav vecie, ja? Ok, paldies tev, čau! Viņam, bet šīm džekam ir sargs, kas nozīmē, tas ir kinda cool. Bet tev nereāli skaista mājas, tā cita kā milzīgi. Šis nesen uztaisīt, ne? Bet ko tu nodarbojies vispār? Spēlēju basketbolu. Tu spēlēji basketbolu? Wow! Ļoti forši apinājumies tikko ar cilvēkam, ir ļoti skaista māja. Izrādās, viņš spēlē basketbolu. Kas jums ir palīdzējis dzīvot šādā skaistā vietā? Rokas! Darbs, ne? Sveiki! Sveiki! Šis būs vēl visdīvainākais jautājums. Mēs filmējam YouTube video, kur mēs labprāt ar jums aprātos, ar ko jūs tā kā nodarbojaties, ko jūs darījat. Mēs tad iepazināmies ar jūsu kaimiņiem visādiem. Jūs apkārt, ļoti skaista māja. Nu, piemēram, ko jūs nodarbojaties, vai mums interesētu? Es ar turismu. Un vīrs, uzņēmējs? Jā. Pa ko uzņēmums? Principā galvenokārt atkrituma apsaimniekošana. Ah, tā kā esmu atkrituma apsaimniekošana? Jā. Tas ir, ko jūs ieteiktu kādam, kurš arī gribētu šādu māju kādreiz nopirkt, ko jūs jums ieteiktu? Būt mēķim un ļoti tiekties par to. Būt mēķim, tiekties, ko vēl jūs ieteiktu varbūt? Nu, es nezinu, vienkārši man vīrs ļoti, ļoti aktīvs uzņēmējs ir. Jūs teiktu, ka tas prasa daudz smaga darba? Jā. Un ar ko jūs turismā nodarbojaties? Man piedara Jūrkalnē kempings, viesu māja, jā, tad es ar tiem ņemos. Atbildes. Viss forši. Bija interesanti. Tā. Ejam tālāk. Brauksim teic nākušo platformu mūsējo. Burgeris taisiet? Nu, negluži teikt, saku, bet tiešām. Es labprāt, bet nekādīgi. Nekas. Liels jums paldies. Dāj, čau, čau. Čau. O, forši. Steikus cep. Ļoti labi. Bet nenāca mums runāt. Es kaut kur strādājat kaut kur? Nē. Ko ir vajag? Viens jautājums. Kas jums ir palīdzējis nopelnīt šādu māju? Mantojums. Ok, cool. Tā, nu, forši parmējām. Sinti jautāja, kas palīdzēja nopelnīt šajā māju, un vīrietis atbildēja mantojumā. Nu, tā jau var noteikt noteikts, ne? Tā. Mums ielēdzi vārtu. Sveiki, sveiki. Ar biznesu nodarbojoties jau tā? Nē. Nu, ok. Personā. Ok. Jā, es modelis. Sieva biznesmēna uzņēmēja? Nē. Nē. Video snimāju. Nu, da. Jesi, nu nāda, tad es... Nē, nāda. Es teicu, ka mēs filmam video, bet nu nekas. Jā, un tad mēs meklējam vēl mājas, kurās apstāties, iebraukt. Protams, es ievēroju, tagad mēs apstājamies uz ielas cilvēku, tā dīvainas mums skatās, viņi domā, ko šitie te dara, kas te notiek? Ar kameru. Jā, no kameru vēl dzīkā pabrotas priekšus, apakaļ meklē, kur apstāties, un tad citi skatās, kaimiņi visi tagad domā, kas te notiks? Ar ko jūs jau nodarbojaties? Tā dzīvo, vad uzņēmu. Kādu uzņēmu jūs vadiet? Kafijas biznesā. Kafijas biznesā? O, kāda Tā jūs piegādājat kafiju, labas tiem aprātiem? Jā, tas ir mūsu tīkls. Tas ir jūsu tīkls. Ko jūs ieteikt kādam, kurš arī nākotnē gribētu iegādājas Baltazarā māju vai vienkārši māju, ko jūs ieteikt kā nopelnīt, kā izdarīt, lai varu sasniegt to? Domāju, ka, ja ir vēlmi, tad jāsāk realizēt. Man liekas, ka tā, kad vai tu jūti,
ir tavs, tu sāc strādāt pie tā, lai tas tik realizētu. Vai mantojumā jāsaņem? Vai mantojumā? Jā, mums bija pāris cilvēki, kas mantojumā, tad mēs tad apbraukājām riņķi. Cik izmaksā šādi mājas būtu? Šodien? Jā. Šodien kaut kur ap 400 tūkstoši. Ap 400, jā. Jūs esat tēvs dēlam? Jā, un dēls te dzīvo. A, ko dēls nodarbojas? Tehniskajā universitātē pasniedzējis. Tehniskajā universitātē pasniedzējis? Jā. Wow. Cik tādu māju lielu, viņi no ārās izstāst kā pils. Jā. Viņi ir kā pils. Nu, to jau ļoti sen uzbūvēja. Cik cilvēki dzīvoja tādā? Dzīvo viena ģimene. Tieši tā Dana Reiznieca Ožoli, ja tādu pazīstiet, ja esat dzirdējuši. Kādreizim bija ekonomiski ministri. Tagad viņi nodarbojās ar viņu startautiskajā šaha federācijā prezidenta vietnieci. Ok. Sveiki, čau, čau! Jā, mēs gribam vienkārši tā kā saprast, kas čau, čau. Jūs iegādāties māju vai vīrs varbūt? Es. Pati? Kredītā. Super. Ar ko nodarbojaties? IT. IT? Augstās tehnoloģijas. Pašai savs uzņēmums vai strādājat kādā uzņēmumā? Strādāju, nekazinu kaut kā. Ok. Un kā savs uzņēmums? Vaidspējas tehnoloģijas. Ok, a ko viņi dara? Papildinātās realitātes brīles. Papildināt? Tas kaut kas jauns, jā? Papildināt? Ko viņiem var darīt tam brīlēm? Tas tā kā Oculus? Jā, tas ir vienkārši, visi ir pieraduši pie virtual reality, kur tu uzliec brīles galvā un neredzi neko, izņemot to kontentu, kas tev ir iekšā. Taču papildinātā realitātē tu redzi vēl joprojām, es piemēram redzu jūs abus, bet man ir vēl. Tāds jau ir izgudrots, jā? Jā. Man liekas, ka viņas tā kā vēl kā ir procesā. Ko tu ieteikti kādam, kas arī gribētu nopirkt māju Baltazarā, vai privātu māju, ko tu ieteikti viņam, kā tu izdarīji, kā tu sasniegi? Cīnīties un strādāt daudz. Tā vienā brīdī tu vienkārši saproti, ka nevar padoties un ir jāmauc. Lai rītā foršas skās, davai? Jā, paldies. Paldies, čau! Tā, nu ko, mums ir forša atbilde, braucam uz nākušo māju. Piemēram, ko jūs ieteiktu kādam, kurš arī gribētu kādu dienu uzbūvēt māju Baltazarā? Ko viņam darīt, lai viņš varētu sasniegt šo sapni vai šo mērķi? Mīlēt dāvu no sapu. Ok. Un tad viņš noteikti pārvāksies. Nu, es tevi kādas cilvēkus mēs runājuši. Viens cilvēks bija tas, kas ir strādājis Silicon Valley, Amerikā un kompānijā un ļoti taupīgi un pelnījis naudu. Tam mums bija cilvēki, kas ir atkrituma biznesā, kam pieder māja šeit. Tad bija sieviete, kas strādā IT, attīst visādas virtuālās realitātes. Un tam mums bija sieviete, kas ir ekonomikas ministre bijusi. Un tagad viņa ir šaha federācijas prezidenta, tā es apmēram sapratu. Un dažādākie cilvēki šeit ir. Un vēl arī bija cilvēks, kas vada coffee adresu biznesu, par to mēs arī aprunājāmies forši, kurš nav īpašnieks tam biznesam, bet viņš vada, un viņam arī pieder afigenā māja, teiksim tā. Ar ko nodarbojaties? Pirmkārt jau esmu pensionārs. Jūs esat pensionārs, ok. Māja saimniecību mērķinu, e-vēlē, visu kaut ko. Ok, ok. A kā jūs šo māju iegādājaties? Pats iegādājaties? Pats uzcēlu. Pats uzcēlu? Jā. Cik sen atpakaļ uzcēlēt? 2004. Gadā, jā? Jā. Wow. Un, bet jūs ar biznesu nodarbojaties? Nu, man sieva biznesu nodarbojas, beita. Ko viņi dara, sieva? Zvērināti revidenti. Ok. Un cik vispār izmaksāšu tādu māju uzbūvēt? Nezinu, tad prosiet viņai. Es tikai taisīju. Jūs taisījāt? Jā. Okay. Sveiki! Sveiki! Mēs taisām tādu YouTube video ar kaimiņiem jūs visādiem. Mēs gribējām apaicāties vienkārši tur pāris lietas. Sveiki, mans tās Niks, Sintija. Mēs arī filmējam iekas. Mēs gribējām apaicāties. Jā, ko jūs nodarbojaties? Mēs? Nu, dažniecīgi. Jā. Nu, ok, bet ikdienā? Ikdienā, jā. No office darbs, principā. Office darbs. Finanšu jomā. Jā. Un mums bija mēs parasti jautājām ar tādu, kā jūs nopelniet naudu, lai varētu uzbūvēt tādu māju vai nopirkt tādu māju? Smagi strādāt. Smagi strādāt. Un ko jūs iediet kādam, kas arī grib tādu māju? Smagi strādāt viens? Smagi strādāt, jā. Grūtā vēlēk, da pēkšņi noķēram. A, jūs nopiekāt, ka viņi bija bišķi pamesti? Pārbūvējām paši. Nu, daudz ko paši darām. Nu, trīs gadus mēs šeit dzīvojam. Tad bija principā galīgākais grausts no 90. Gadiem. Nopēr. Wow. Vēl nav gala rezultāts, kāds desmit gadus projekts, bet, nu. Lās, dēļ, paldies, jau!
Tā, nu reka bija forši, mēs parunājāmies ar ģimeni, kas atjaunojuši māju, uzbūvējuši finanšu jomā strādā, tā kā arī tik forši. Tas, ko esam pamanījuši, kad visus viņus vieno, tas, ka viņi visi smagi strādā, kas ir iespējams tā kā pašsaprotami. Un bija arī puisis, kurš vienkārši gribēja dzīvot pie dabas un 20 gadus cēla māju un arī tagad dzīvo jau 25 gadus pie dabas. Ceru, ka tev šis video patika. Tagad spied laiku, abonē šo kanālu un, ja tu gribi man palīdzēt, tu man vari palīdzēt ar vienu lietu. Padalies ar šo video ar kādu no tevi draugiem vai arī ieliec Instagramā vai Facebookā, lai vienkārši vairāk cilvēku redz šo video. Tā tu man vari palīdzēt. Tagad stay sharp un tiekamies jau nākušajā video.